Tas ir sapnis. Es domāju, tas ir sapnis man būt galvenam diriģentam Gewandhaus orķestrim, kas ir tas ir tik brīnišķīgs, un tajā pašā laikā Bostonas simfoniskā orķestrim, kas ir savukārt vecākais Amerikas orķestris, un arī ir liela tradīcija, bet, protams, vairāk kā 100 gadu jaunāks, bet tas ir tāds, nu, tas ir tāds sapnis, un arī mūsu tā muzikālā ķīmija, un cilvēciskā ķīmija ir ļoti ērti kopā muzicēt, un es gaidu nepacietību vairākus gadus kopā strādāt. Leipciga ir leģendāra mūzikas lielpilsēta, kurā notikuši daudzi izcilo klasisko darbu pirmatskaņojumi. Tādēļ orķestra kapelmeisters ir pilsētā viens no nozīmīgākajiem cilvēkiem. Leipciga vienmēr bijusi tāda nopietna, labā nozīmē un dziļa muzicēšanas pilsēta. Bez, teiksim, ārišķībā, man tā liekas, jo var notikt varbūt kaut kādā veidā tāda mazā vīna daudz kas vairāk. Teiksim, vairāk, kā teikt, uz ārtu, tad Leipcigai tik daudz pirmatskaņiem notikuši gan Beethoven, gan Brahms, gan Wagner, bet tas tā vairāk ir mazākā, teiksim, amplitūdā, bet ļoti koncentrēt un ļoti būtu tā tieši dziļāk bez ārišķībām. Man liekas, tā vēsturiski Leipcigā, kas viss noticis, ir tā. Man tas patīk, tas tā nav ārišķīgi. Es tu teiktu, ka tā ir muzikālo māju sajūta, jo Amerikā un Bostonā arī tur tā ir viena man muzikālajiem, kā teikt, ģimenēm mājām, un šeit ir otra, un tas, es jau te labi jūtos, jo šajā kabinetā, kur gan televizors ar dažādām programmām ielikt, un viss, un es varu mācīties partitūras un klausīties, un jā, ir muzikālo māju sajūta, protams. Klausīties Gewandhaus orķestri ir īsta bauda, pateicoties gan koncertzāles akustikai, gan orķestri īpašajam skanējumam. Skaņas piesātinātība, bet tajā pašā laikā vieglums. Protams, tas ir ļoti raksturīgs Mendelsona muzikai vai Šūmaņa, vai nesmagnēja, bet tāda gaisīga sajūta, bet tajā pašā laikā ļoti skaista skaņa un tāda silkīga, teikt, zīdaina un ļoti vieglu. Svinīgajo Sandra Nelsona inaugurācijas koncertos piedalījās arī latviešu vijolniece Baiba Skride. Tāpat gaidāms, ka līdzās ārzemju klasiķu simfonijām orķestra repertuārā tiks iekļaut arī latviešu komponistu darbi. Nākamgad mēs esam pasūtījuši aliansē Gewandhaus orķestra un Bostonas aliansē. Mūsu Andrim Dzenītim pasūtījuši esam darbu, kur būs atskaņos gan mēs atmēsim gan Leipcigā, gan Bostonā, un arī mūsu tūrē, mēs esam otrā tūra, kas ir rudenī, kur būs arī mēs būsim Gewandhaus orķestra Latvijā. Gewandhaus orķestra un Andri Nelsona koncerti Latvijā gaidāmi šī gada oktobrī. Ieva Rozentāla, Mihails Būmers, speciāli no Leipcigas Latvijas televīzijai.